uz meitenēm vēlāk paskatīsiet. Ties, gribu tagad skatīties. Tā. Gribu palkot. Jā, tagad mums jāmēģina tikt ārā no turienes. Tevis kungs, es kā spēlēju. Viņam drusku čīgs ritenis, dzirdēji? Jā, šitā. Es mācījos Jaungulbenes profesionālā vidusskola. Nē, un tam mums pieteicās puiši. Bija diezgan traks laiks īstenībā, dēļ tā, ka man bija pēdējais kurs. Galīgi nebiju gatava bērniem. Man bija sakalti plānieši uz policijas akadēmiju. Tālāk gribu būt policiste un pēkšņi, labi. Bet pieņem tā situācija. Un es atceros, ka Edgars bija tas, kas man palīdzēja pieņemt to situāciju. Nekas, mēs tiksim galā un tā. Un tad es uzzinu, ka man ir dvīņi. Un tur atkal man Edgars palīdzēja, tur pieņem to visu. Un, protams, tu pieņem un pēc tam sāc priecāties, ka divi, tas ir tāds retums, tas tik forši un tā. Jā, un tur es dabūju, laikam, 4 mēnešus drusciņu papriecāties un tad viņi arī... Sākās man priekšliecīgas dzemdības, aizveda mūs uz slimnīcu, uz saglabāšanu, un tad neko nedēļu saglabāju, un tad bija jādzimst. Sākās problēmas ar to vien, ka viņi priekšliecīgi dzimuši. Tas jau vien bija kā viena problēma maziņi. Toms piedzima 1,26 kg, Edžus piedzima 1,144 kg, un man bija tikai 20 gadi. Pusgadu apmēram gandrīz vai slimnīcā nodzīvojas. Traks laiks, to man pat bija katra diena cīņa par dzīvību, jo viņš piedzima ar ļoti slimām plaušām un tur vispār izredžu nebija nekādu. Ārstējoši ārsti pat prasīja, varbūt parakstīsiet papīrus, ka mēs viņu vairs nereanimējam, jo viņš tik bieži jau tika reanimēts, kad nesot vairs cerību. Tā kā. Un tur es pirmo reizi pateicu, kad nē, es paļaušos uz Dievu, jūs darat savu darbu. Es neparakstīju, viņu vēl vajadzēja 2 reizes reanimēt, un tad pēc tam 2 mēneši, un viņš saņēmās, un viss bija kārtībā. Tā kā riktīgs Dieva brīnums man tāds pamatīgs. Īsi pirms mūs beidzot taisīja mājās, es biju panikā, jo Tomam ar plaušām vienalga bija grūti. Viņu laida mājās ar skābekļu balonu, viņš bija skābekļu atkarīgs tajā laikā vēl. Neko mani apmācīja reanimēt. Mani apmācīja sekot līdzi, vai viņam pietiek vai nepietiek tā skābekļa saturācija. Un tad Edžum vēlreiz galvu pārbaudīja, un Edžum atrada cistu galvā. Nā, neko saņēmāmies, visu izdarījām, tikām mājās, visādus aparātus iegādājāmies uz īri, kuru nopirkām un tā, lai mājās varētu spēt nodrošināt viņam skābekli. Tas bija diezgan dārgi, mēs nonācām diezgan lielos parādos. Un kaut kādi 2 mēneši vēl mājās padzīvojās, un es diezgan ārsti pateica, ka bezatbildīgi, bet es tā darīju. Es ņēmu viņam nos to skābekli, liku pa druskai, un izdevās pieredzināt viņu bez. Bet redžu ir, tā kā vajadzēja sākt viņam vēlties, sākt rāpot, un visas kustības, kas bērnam būtu jādara, un tad redzi, ka viņas nav. Līdz 3 gadu vecumam likās, tas nelikās pat apgrūtinoši, tas bija, viņš maziņš, kas ātri paņem klēpi, aizdej kaut kur izdari, un tas nelikās nekas, bet tad, kad tu sāc skatīties, ka citi bērni staigā, ka citi bērni dara, viņi paši aiziet, paši kaut ko var izdarīt, tad tāds rūgtumiņš bija, un tad tu saproti, kad tad tikai tu sāc saprast, kas vispār ar to bērnu notiek, kad kāda ir reālā situācija. Puišiem bija 5 gadi, kad Edgars gāja bojā. Viņš strādāja autoservisā.
Tas bija viņa sirdsdarbs, mašīnas taisīt. Cik es viņu atceros, vienmēr netīrām rokām un mašīnās iekšā kaut kur ieracies. Jā, un gāju bojā nelaimes gadījumā darba vietā. Nu, tad sagriezās dzīve vēlreiz kājām gaisā. Bet tad nebija kas atbalsta un palīdz saprast, ko tagad darīt, kas būs tas, ar ko sākt. Pirmais gads pēc viņa nāves es vispār neatceros. Man mamma tik šo to ir pārstāstījusi, kā tur ir gājis, kā es esmu uzvedusies un kas ir noticies, nemaz neticās. Tad ar otro gadu, nu man šķiet, ka varētu tas būt tas otrais gads, kad es sāku nedaudz funkcionēt. Biju tāds kā robots. Jāuztais ēst, ir jāpēd, tāpēc, ka ir jāpēd. Bērni ir jāizved uz dārziņu, tāpēc, ka tas ir tavs pienākums. Tā kā viņa piedzima, tad jau bija paruna bērniem, bet kaut kādā mirklī tu atrodi kaut ko priekš sevis, jo tev ir tas otrs cilvēks, kas var tevi atbalstīt un atrast to brīdi. Bet pēc Edgara nāves tas sākās tikai paruna bērniem un sevi pazaudē pilnībā. Bija tāda sajūta, ka tu esi tā kā iesaldēts laikā, un katru dienu tu izdzīvo no jauna. Ka tu dzīvo vienā dienā un visu laiku tu piecelies un neiet tas laiks uz priekšu. Atceros, ilgstoši es dzīvoju tajā nākamajā dienā pēc Edgara nāves, kad ir tā sajūta, ka vakardien viņš ir gājis bojā. Lēnām centos atgūties kaut kā, sapratu, kad ir jāsāk funkcionēt, kaut kas ir jādara. Un tad es sāku skriet. Sākotnēji tas bija tā kā bēgšana no sāpēm, jo tad, kad es biju fiziski piekususi, tad es nespēju tajā mirklī domāt par tām sāpēm. Un tad es sevi vienkārši izdzinu. Es paskrēju kādu mēnesi un tad jau es sapratu, ka man jau ir kilometrs, jau pusotrs. Bet tā es skrēju katru rītu, jā, padruskai, un es biju tikusi līdz 10 kilometriem. 21. gadā Rīga Valmieras skrējiens tas uzaicināja būt kā sargiņģeļiem, jo tas ir labdarības skrējiens un to saziedo to naudiņu tā kā sargiņģeļiem saziedo. Un tajā gadā mēs bijām tie sargiņģeļi. Un pēc tā skrējiena, kā es teicu, man vispār aizgājums. Sāku stirnubukos piedalīties. Un tik tālu, cik es varu aizbraukt uz stirnubukiem, es neesmu nevienu izlaidusi kopš tā laika. Ar puišiem skrēju pagaižu, kad Tomiņš piedalījās. Un šogad abus divus noorganizēja, ka varēja piedalīties uzsvaru trasē. Tomiņš noskrēja viens pats un brālis man palīdz Aidžumu noskriet. Tas ir vispār bija jābūt kilometram, bet bija pusotrs. Un vēl mēs taču ar puišiem skrējām DPD jūdzi. Piedzima Toms. Un es sapratu, ka viņam nav kājas. Tad man ienāca prātā doma, kad viņš paaugsies, es varētu uztetovēt. Jo, cik viņam būs tā protēze, tad es varētu uztetovēt. Un, nu, ilgi gan bija jādomā, kā to varēs uzlikt, kā sanāks, bet šis ir pavisam nesen tie ziediņi. Viņi iepriekš bija pilnīgi plika. Bija šis pušķis, tā detaļa, un pats tas zābaks viss bija. Bet tās puķis pavisam nesen pieliku. Un doma tālāk ir tev uzlikt puišu zīmējumus. Paši, ko zīmēs, to uzliks tā, un tad vēl puķis. Bet šis nav vienīgais. Tālāk ir visādi, bet tie tā kā ir vairāk diezgan personīgi. Tāpēc viņi ir tādās vietās, ka tie ir, ok, es viņus neredzu, bet tie ir man un tos es zinu. Šis ir vienīgais, ko es rādu, jo varbūt tas izklausīsies traki, bet es lepojos ar to, kādi mēs esam. Un to man tādi ir. Man arī ir. Puiši pieteicās Gulbenē.
tā kā piedzima Gulbenē, mēs padzīvām mazu laiciņu, un tad mēs pārvācāmies uz Jaungulbeni, uz to pagastiņu, jo man tur piedāvāja tā kā darbu. Es sāku mācīties augstskolā par pirmskolas sākuma skolas skolotāju. Augstskolas pabeidzu, taisin pēdējā kursā Edgars gāja bojā, un kā es viņu pabeidu, es arī neatceros. Tad, kad mēs dzīvojām Gulbenē, tad nu, viņi pat cik kad maziņi bērni, tu izeji ārā un nu, kā man Toms. Un tad, kad bebītis, tad, protams, viņam nebija nekādas protēzes nekā. Un ratos man bija tāda milzīga rati, kad mums bija tāds veikals LV, kur tas apsargs mēdza teikt ar savu golfiņu, tad beidz braukāt pa mūsu veikalu. Nu, ko viņš smējās, kad mani rati ir tikpat liela kā viņa golfiņš. Un, nu, pat cik tie rati, jā, ka viņi man viens otram blakus gulē un vasara silts, un viņi man vienkārši tur bodijos plikas kājas, viss, kāpēc man apsekt. Un tad pirmkārt jau pievērš uzmanību ar to, ka tie ir dvīņi, un nākošais, nu, kad tie cilvēki grib ieskatīties tajos ratos, un tad, kad ieskatās, tad, nu, kad ir tās gribas teikt, pat stūbās reakcijas, un dažkārt pat nepietika ar tām elpas ievilkšanām, citreiz vēl šis tas, bija ko pateikt, pilnīgi nevietā, un tad atceros, bija vēl viens atgadījums. Man Edžus rokās, nu klēpī tā kā nesu, un viena tante tāda, oj, kaunējies būtu, tu tik liels, un mammai vēl klēpī, mammai taču grūti. Un es uz viņu tā pagriezos, un man gribējās pilnīgi rupi kaut ko pateikt, bet es savācos un pateicu, nu klausieties, ja jūs neziniet, nu nerunājat. Nu. Un šitādas ir nu, ļoti daudz, ir visādas tādas runas bijušas. Pieņēmu to, kā tā nav mana problēma, ka viņi nesaprot un iespītējos. Un vienkārši darīju to, kas bija jādara. Jaungulbenē, pat cik pagastiņš ir maziņš, tad tur jau visi tevi ir pieņēmuši tāds, kāds tu esi. Un nav arī nekāds brīnums, ka tu esi vienīgais tāds. Bet tad, kad tu aizbrauc uz kādu pilsētu, pasteigā kaut kur, un tu redzi, ka neviena īsti nav, tad liekas, nu, mēs te tādi jocīgie iznākuši, un neviena īsti, nu, tā kā neparādās un nenāk. Jo mēs esam tādi, kad mēs nekaunamies, mēs piedalāmies visur, kur mēs gribam. Un, ja arī mēs tur nevaram piedalīties, neredzam, kā mēs tur varam piedalīties, tad piedalīmies tad, kad es esmu atradusi, kā mēs to varam izdarīt. Atrakcijas kaut kādas bija atbraukušas. Un bija viens tās maziņš, lēns tās karuselīs, un man puiši gribēja tur tā kā braukt tie, kas tur pieskata, to tās visas atrakcijas. Viņi saka, nu jā, viņš tur var sēdēt, es saku, bet viņš man izslīdēs ārā. Man ir jāsēž blakus, man ir jāpietur. Viņš saka, jūs nevarat sēdēt, es saku, nu tad jums sliktas atrakcijas, jo mēs tad nevaram piedalīties. Un viņi tā kā tas ir sliktas, es saku, nu jums ir jāpadomā, taču lai arī citi to varētu. Tā tad vai nu drošības josta tāda, lai var sēdēt, vai arī kas cits izdomājiet. Viņi tā, nu labi, jūs ejiet tad. Tas bija pirmais tāds ček izdarīts, tā kā es sapratu viss, kad tā mēs tiksim visur. Un tad atkal, tad, kad mēs esam visur, kur izsteigājuši, un es tagad apsēžos mājās, un mēs bijām tur, mēs izdarījām to, un tad mēģina attīt to dienu atpakaļ un saprot, bet mēs tur bijām vienīgie. Un tad atkal kārtējā diena pagājas, mēs tur bijām vienīgie. Un atkal kaut kāda cita reize, mēs atkal tur bijām vienīgie, kad nu nav tādu. Un visur, kur braukājām, tāda sajūta, kas mums tā kā zoodārzā aizbraucot, mēs skatāmies uz to žirafi, kas tur steigā, tad uz reizēm liekas, ka uz mums ir līdzīgi. Un dažkārt pat ir par mums teikuši, ka mēs esam tādi kā ledlauži, mēs izejam, parādam, ka arī mums ir savas tiesības, ka arī mēs kaut ko varam darīt. Tāpēc kādu leciņu tā atskaties un skaties, re, kur ir vēl viens. Re, kur vēl kāds nāk. Kāpēc es vispār dalos ar to, kas ir mana dzīve, kā tas ir viss bijis un tā. Ideja tā, kad gāja bojā Edgars, es meklēju pieredzes stāstus. Es meklēju. Tas bija tas pirmais salmiņš, pirmais solis, kur es gribēju pieķerties un saprast, ko man tagad darīt. Nu, kā man tagad būt, un es neko neatradu. Terapeits tas īstenībā pat ir tajā laikā kaitinoši, jo viņš smaida, saka, ka tevi saprot, un tu tikai runā. Jā, tas ir vajadzīgs, jo izrunāt vajaga,
Bet tev vajag redzēt to kaut kādu piemēru, kā tagad būt un vai vispār to var izdarīt, vai, to var, nu, vai ar to vispār var tikt kaut kādā veidā, es nezinu, galā. Jo es atceros, bija tādi posmi, kad es guļu uz Edgara botām, es raudu un es gribu nomirt. Kad bija ļoti smagi. Un tas posms, kad es gribēju nomirt, bija ļoti ilgi. Un es meklēju tos pieredzes stāstus, kaut vai kaut drusciņu līdzīgāku, kas ir man. Kur viņa ir gatava padoties, vai otrādāk vīrietis ir palicis vai ne ar bērniem. Un ka viņš arī gatavs padoties, bet viņš meklē to, kā tikt tālāk un ko darīt. Bet es neko neatradu. Un man citi ir teikuši, o, kā tu tiec galā, es tev apbrīnu, es gan netiktu. Muļķības. Mēs katrs cilvēks esam tajā situācijā, kur mēs esam. Un ja mēs gribam tikt ar to situāciju galā, mēs tiksim vienalga, kādā situācijā mēs esam. Protams, kad no malas tu skaties un liekas, o, es to tā nevarētu. Bet ja tu būtu tajā situācijā un tev jātiek galā, tu tiktu. Nu, kaut kā padruskai tu eju uz priekšu. Es neteiktu, ka laiks dziedē brūces, tās ir pilnīgi smuļķības. Tu vienkārši laiks ir kas, tu vienkārši iemācies ar to sadzīvot. Un ar laiku tu pierodi pie tām sāpēm, ka viņas pieņem un to ar viņām dzīvo, un tas ir arī viss. Tā kā es esmu viena un finanses ir nepieciešamas, tad jā, es strādāju trijos darbos. Šuju es uz pusslodzi un tad es esmu vēl autoservisā lietvede. Tur es sakārtoju papīrus. Tas darbs man ir mājās, to es varu izdarīt jebkurā laikā, kad man ir ērti. Tas man ir tāds jā, ļoti ērts darbiņš. Un tad es vēl esmu šim čalim asistente. Tikai ar ritumi. Skolā tu man vispār neesi. Jā, tur tev ir Zane. Jā. Un mums šodien auklīt dārta. Jā, un pavasara ir īstenībā diezgan sarežģīta. Lai es tiktu strādāt, man ir jāmeklē vēl auklīte. Un tad es sapratu, reizēm ir tā, ka tu atrodi auklīti. Tad ir tāda sajūta, kad atnāc mājās, tu samaksē telklītē un domā, apriekš, kam es strādāju. Tā kā dienu pa nullēm gan izreiz gājas. Bet dažkārt es mēģinu sev atgādināt, ka ne jau es strādāju dēļ tā, kad lai tā nauda būtu. Dēļ tā, lai es drusku izrautos no ikdienas, no tīri, no tās rutīnas. Tā ir drusku cita rutīna un tad tu jūties arī nedaudz vajadzīgs vairāk kā tikai bērniem. Jo dažkārt ar to visu, kad visa dzīve mana ir tikai bērni, tad tā kā liekas drusku pazūdu. Šogad man palika 30 gadi, pavisam nesen jūlijā, un saņemot sveicienus, es saprotu, ka starp draugiem paziņām tāda kā Jana īstenībā nemaz nav. Ir tikai stiprā mamma. Ir viena tāda ģimene. Īstenībā pateicoties tai ģimenei, es vispār atradu un piedzīvoju Dievu. Tas bija īsi pēc Edgara nāves. Viņi mūs uzrunāja dārziņā ar puišiem, gāja vienā grupā, viņu viens no puišiem, no dēliem. Un jā, Patriks. Sākumā es viņus atraidīju, tāpat kā visus tajā laikā. Bet bija tā sajūta, kad man viņus vajag. Kāpēc vajag, es tā īsti nesapratu. Bet nu jā, un tā es ar viņiem sadraudzējos un sapratu, ka viņi ir tādi spēcīgi pārliecinoši kristieši. Un sākumā man tas reāli kaitināja. Tas tagad ļoti smieklīgi, tu atceroties, man ļoti kaitināja kristieši. Jo man likās viņi tādi vienmēr par visu priecīgi un tā, un liekas, nu liekuļo. Un es nekad neizpratu, kā var būt tik priecīgi vienmēr par visu. Viņiem notiek nelēja, viņi priecīgi un liekas, nu, par ko tu priecājies.
Atceros, Rihards, tas ir tās ģimenes tētis, viņš vienmēr atbildēja uz jautājumiem, kādas es uzdevu. Man bija tādi ļoti āķīgi jautājumi, kas tad ir tā trīsvienība? Un es vienmēr gan tāda kā kašķīga uzdevu viņam tos jautājumus. Nu, pastāsti, kas tad tas ir? Un tāda, nu, ko tu tagad man atbildēsi? Un ar šiem visiem jautājumiem, jo es vairāk uzdevu, jo es vairāk, protams, uzzināju. Sākumā es tīri uzdevu dēļ tā, lai... Man šķita, ka tas bija tīri dēļ tā, lai tā kā sašaubītu viņu. Un kad kādā brīdī, kad viņam nebūs ar ko atbildēt, es gaidīju to brīdi, kad tas notiks, bet viņam vienmēr bija ko atbildēt. Un jā, arī īsti nebija, viņš saka, nu tu vari vienmēr meklēt atbildi pie Dieva, un es tā, jā. Nu tā kā, jā, kā tad. Bet nepagāja ne pusgads. Es pati jau sāku meklēt, tā kā sāku Bībeli padruskai lasīt, tad mazās tādas grāmatiņas katehizmi. Bija interesanti ar manām tām lūkšanām, kā es lūdzu. Es sākumā pilnīgi tāds kauns. Liekas, nu kā es tagad, nu kā man to teikt, nu ko man teikt. Un tā likās visam mulsinoši un jocīgi, bet pēc tam tas viss aizgāja tā dabīgi, tā mierīgi. Un tā paļaušanās, man liekam, bija beigās sākumā bija ļoti grūta, visgrūtākais. Bet pēc tam, kad iemācījos, tad tagad man šķiet, tas ir pilnīgi elementāri, ka es katru dienu ielieku Dieva rokās, un man kopš tā laika, kad es to daru, es neteiktu, ka man kāda diena bijusi ļoti slikta. Un tas spēks arī tur rodas. Nu, protams, arī šitie gan atņem, gan dod spēku.